Suņu meitene Zumzuma vairākus gadus mazos Valmieras bibliotēkas bērnu nodaļas apmeklētājus iedrošināja lasīt grāmatas. Viņa cītīgi klausījās un kopīgi ar bērniem veica arī dažādus uzdevumus. Zumzum kā kanis terapijas suns palīdzēja atgūt veselību un arī dzīves prieku daudziem bērniem un pieaugušiem. Būdama jau cienījumā vecumā pensijas gadus viņa aizvadīja Smiltenes novada Palsmanē pie Sandras Siliņas. Par cik es esmu mūzikas skolotāja, muzikanta, es braucu gan pie veciem cilvēkiem uz pansionātiem, iepriecināju gan tāpat uz bērnu dārziem, uz skolām, nu kur uzaicināja mūs, un tie suņi jau bija tā kā tāda, nu tiešām tā kā vakara nagla jāsaka, un es dziedāju suniņš, tad tur pat tās abi divi blakus man dzīvojās, un mēs arī strādājām. Taču jau kopš 25. Februāra suns pazudis. Zumīti, kā viņu mīļi devē saimniece, tās dienas vakarā palaida izskrieties, bet mājās viņa neatgriezās. Saimnieki iesaistījuši visus iespējamos spēkus, lai dzīvnieku atrastu. Ziņas strauji izplatījās sociālajos medijos. Vietējos mežus un upes malas apsakoja brīvprātīgie. Reizēm tāda doma, ka meklējām, kad adatu ātrāk atrast nekā mūsu lielo milzīgo zumīti. Apzvanījām vietējos mežsargus, mednieku tika brīdināti pasnieki, ja gadījumā sunīts kaut kur ir ieklīdis, teiksim, mājās pie kāda veca cilvēka. Kinoloģi un Ņūfondlendieša šķirnes suņa audzētāja Ingūna Tihomirova RTV norāda, sunīte ir pat ļoti cienījamā vecumā ar sirdskaiti. Iespējams, viņa skrējusi kādam līdz un nav izturējusi sirds. Tiesa nevar noliegt arī iespēju, ko kāds dzīvnieki ir ievilinājis automašīnā un kaut kur aizvedis. Lielu suni tā vienkārši mašīnā neieliksi un vienkārši tā aizvest, lai kaut kuru viņu nepamanītu svešā vietā. Salīdzinoši arī diezgan sarežģīti. Tad ir tam jābūt apzinātam solim, bet tie, kas nodarbojās varbūt ar nelegālu dzīvnieku pavairošanu, liels suns viņiem būtu diezgan liela nasta, jo viņi jau arī seko varbūt modas tendencēm, pieprasījumam. Tad šī šķirne nebūtu tā, kura ir mega populāra vai ir modas suns. Par sunītes pazušanu saimnieki vērsušies arī valsts policijā. Šobrīd sākt resoriskā pārbaude, vai šeit ir noticis noziedzīgs nodarījums. Valsts policijas pārstāve RTV norāda, ka Vidzemē suņu zādzības gadījumi reģistrēti ļoti reti. Pagājušo gadu bija Cēlaspusē viens gadījums, kur pie veikala tika paņemts Džeka Rasela terjers, pēc tam viņš tika atgriezts saimniekiem. Un ir vēl arī šogad reģistrēts viens gadījums Madonas pusē, kur tika jāsaka, pazīstam cilvēku piesavinājās zināmiem cilvēkiem bešķirnes suni. Kā RTV stāsta Latvijas kinoloģijas federācijas prezidenta Vija Klučniece, Latvijā šķirnes suņu zādzības notiek pat ļoti reti. Biežāk cilvēki it kā labturības nolūkos suni izlaiž no speciāli viņam izbūvētā nožogojuma vai atbrīvo no pavadas. Nereti lauku teritorijās kāds ziņo par klaiņojošiem suņiem, kuri vēlāk nonāk patversmēs. Vidēja un liela auguma slims nozakt ir grūti. Suns nemaz tādu dodas rokās un viņš var arī iekost. Maza izmēra parasti šķirnes suņas tomēr saimnieki uzmana un viņi tā vienkārši apkārt neklīst. Ja zog ar apdomu pavairot, tad, protams, tās šķirnes, kas ir populārs šobrīd vispār pieprasīts, tie varētu būt franču buldogi, tie varētu būt čibāvas, tie varētu būt arī ungāru vižlas, kas šobrīd ir ļoti populārs, lai gan medību sums un viņam vajag tomēr tāds īpašs basenži. Kinologi uzskata, ka Latvijas likumdošana šobrīd ir sakārtot tā, lai suni ar ciltsrakstiem cilvēks varētu iegādāties tikai reģistrētās audzētavās. Tomēr netrūkst arī pircēji, kuri lētecīgi iegādājas aprakstam neatbilstošu dzīvnieku nelegālās audzētavās. Tikmēr suņa Zumzuma īpašnieki joprojām cer uz ģimenes mieluļa atrašanu. Laura Jansone, Marks Sēķis, RTV.